What the fuck? Man divas mašīnas spiež kopā. Maršal, ko tu dari? The fuck? What the fuck is it you doing? Okay. Carpet gun grip. Kas tas pa bullshit? Bļā, paskies manīm labāk. Es pat nezinu, kas par nakti tu noteikti. Kur tas fighto? Es īgā, es esmu kaut kādu mašīnu uzbruk virsū, tā pēkši. Nā, mani lai mani. Teleportēs pie manīm. Okay. Okay.